trešā nodaļa. Un sardu draudzes eņģelim raksti, tā saka tas, kam septiņi dieva gari un kam septiņas zvaigznes. Es zinu tavus darbus, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Uzmosties un stiprini tos, kas taisās mirt, jo es neatradu tavus darbus pilnīgus mana dieva priekšā. Atceries tāpēc, ko tu esi dabūjis un dzirdējis, turi to un atgriezies, ja tu nebūsi nomodā, es nākšu kā zaglis, un tu nezināsi, kurā stundā es nākšu pār tevi. Tev ir maz sardos tādu, kas nav aptraipījuši drēbes. Viņi staigās ar mani baltās drēbēs, jo viņi ir tā cienīgi. Kas uzvar, tas būs ģērbts baltās drēbēs, un es viņa vārdu neizdzēsīšu no dzīvības grāmatas. Viņa vārdu es apliecināšu mana tēva un viņu eņģeļu priekšā. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Filadelfijas draudzes eņģelim raksti. Tā saka svētais, patiesīgais, kam Dāvida atslēga, kas atver un neviens neaizslēdz, kas aizslēdz un neviens neatver. Es zinu tavus darbus. Redzi, es tavā priekšā esmu devis atvērtas durvis, ko neviens nevar aizslēgt. Tev ir maz spēka, un tomēr manu mācību tu esi turējis un neaizliedzis manu vārdu. Redzi, es tev došu no Sātanas sinagogas, kas saucas par jūdiem un nav tādi, bet melo. Redzies darīšu, ka viņi nāks un metīsies pie tavām kājām un atzīs, ka es esmu tevi mīlējis. Tāpēc, ka tu esi turējis manu pacietības mācību, es tevi sargāšu pārbaudīšanas stundā, kas nāks pār pasauli. Pārbaudīt tos, kas dzīvo virs zemes. Es nākšu drīz. Turi, kas tev ir, ka neviens neatņem tev tavu vainagu. To, kas uzvar, es darīšu par balstu savā dieva namā, un viņš no tā nekad neaizies, un es rakstīšu uz viņa savā dieva vārdus un savas dieva pilsētas jaunās Jeruzālemes vārdu, kas nokāpja no debesīm, no mana dieva un manu jauno vārdu. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Un laudīties draudzes eņģeliem raksta, tā saka tas, kas ir āmen, uzticīgais un patiesīgais liecinieks, dieva radības sākums. Es zinu tavus darbus, ka tu neesi ne augs, ne karsts,
kauts jiltu būtu augsts vai karsts. Tu, tā kā tu esi randens ne augsts ne karsts, es tevi izpļaušu no savas mutes. Tu saki, es esmu bagāts bagātīgi, un man nav nekāda trūkuma, bet tu nezini, kā tu esi nelaimīgs, nožēlojams, nabaks, akls un kails. Un es tev došu padomu. Pirc no manis zeltu, ugunskvēlē kausētu, lai tu būtu bagāts. Un baltas drēbes, lai tu apsektos, un tava kailuma kauns neatklātos, un acu zāles tavas acis svaidīt, lai tu kļūtu redzīgs. Jo ko es mīlu, to es pārmācu un pamācu, un tad nu iekarsies un atgriezies. Redzi, es stāvu durvju priekšā un klaudzinu. Ja kas dzird manu balsi un durvis adara, es ieiešu pie viņa un turēšu ar viņu mielastu un viņš ar mani. Tam, kas uzvar, es došu sēdēt pie manis uz mana goda krēsla, tā kā es esmu uzvarējis, un sēdu pie mana tēva uz viņa goda krēsla. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka graudzējumu.